atzina. Gribat tikt galā ar problēmu savā rokā? Vai arī sakārtot savu dzīvi un domāšanu tā, lai jums nekad vairs nevajadzētu domāt par to, ka iesāpēsies roka? Viņš nav šarlatāns. Nu, kā tad zāk? Kas tad viņš ir? Meistars, jā? Jā? Šmiekunāk. Mums ir jautājums, jā? Kā jūs strukturējat ūdeni? Alts Raudiško praktiskais adepts, labdien! Mēs pie sevis negaidām ciemos tos, kuri akli tic zinātnisko pētījumu objektivitāte. Mēs cilvēkiem piedāvājam tīru, brīvu ūdeni. Brīvu? No kā? No informatīvajiem samazgājiem. Es esmu tīrs un skaidrs. Esmu tīrs un skaidrs. Tu nesaproti, ko tu dari. Tu vienkārši esi nozambēta. Man tu vienkārši iznīcini cilvēkus, kur domā citādā. Tik ilgi mēs esam dzīvojuši bez apziņas, bez samaņām. Beidzot, mēs atgriežamies mājās. Mēs to izdarījām! Tu velc naudu viņiem? Tu stulbēs? Man! Tiešām! Aldītī! Ka viņi ņirgās par meistāru, es taču esmu brīvs cilvēks! Visam, ko mēs darām, ir sekas ne tikai mūsu dzīvēs, bet arī citu cilvēku dzīvē. Jo viss, kas ir interesants, mēs nedrīkstam stāstīt, vai ne?